Vārds Rolands, Rolands Bruņš. Esmu pašnodarbinātājs, atvērām kompāniju gadu atpakaļ. Sievas vārdā Laima, Laima Bruņš. Viņi strādā kā konsultanti tūks, jebkurās juridiskās vai civilās lietās. Man ir pašam savs atsevišķs uzņēmums, kurš palīdz ietaupīt cilvēkiem naudu vai arī pelnīt naudu kā pašnodarbinātajā. Dzīvojam Anglijā 16 gadus. Biznesam pievērsāmies salīdzinoši nesen, bet rādās, ka būs spoži. Jā, tas labi. Galvenais kaut ko darīties. Jā, un ko jūs piedāvājat? Un tīri no kāda? Laima, nu, teiksim tā, ja mēs kopā to darīt arī var teikt. Tulkojumi jebkādi, jebkāds vēstules zvani, telefona zvani iestādēm. Cilvēki, kas neīsti prot tik galā ar juridiskām lietām pārsvarā. Visādi pārpratumi darba vietās, pat slimnīcas, skolās un tam līdzīgi. Mēs uzdaram telefona zvanus vai rakstam vēstules, palīdzam atrisināt visu to nokārtot. Skaidrs. Tā kā visi jautājumi, kas saistība ar tulkojumiem, mēs varam griezties pie jums. Droši. Jūs, kā var atrast, jums ir interneta saites? Mums ir gan saites, gan arī vienkārši. Var vienkārši uzzvanīt, un jūs darbojaties visā Anglijā? Visā Anglijā, jā. Visi, no kuras puses varam zvanīt? Jā, var. Zvanu arī no citām valstīm, bet likumdošanos ar likumiem saistīt ir tikai Anglijā. Uh-huh. Ok, paldies! No Bostonas. Mūsu veikals saucās Ambersī. Nu, principā, kā firma ir Ambersī, ir divi veikali Bostonā. Lielāko daļu tirgojam Latvijas preci, bet arī ir lietviešu preci, poļu preci, jo savādāk to nemaz nevar iziet cauri. Austruma Eiropas. Tā. Nu, tas tā ir vajadzīgs. Vajadzīgs. Tīri, jo tīri tirgot latviešu preci, nu, ir smagi. Ir smagi. Ir smagi. Tas gan jā. Cik jūs ilgi jau darbojaties? Darbojamies mēs jau principā 5 gadi. Vienkārši, nu jā, 5 gadi darbojamies. Un tā cenšies izbraukumus kaut kādas taisīt? Principā tā arī nav. Šitā ir laikam otra reize, ka mūs ir uzaicinājuši uz Peterboro, ja teiksim, ar ziedoņu palīdzību. Tā mēs... jo cenšamies veidoties, pilnveidoties, kaut ko izmainīt. Cenšamies strādāt ar visiem tagad pataisno, ja teiksim, no Latvijas, ja teiksim, lai būtu cenas ar pirmām rokām. Nu, tā. Labi, paldies! Paldies jums! Give me proof.